Re, viss ēters ir te! Kā uzlabot palīdzības sistēmu bērniem ar īpašām vajadzībām? Šonedēļ par to tika spriests konferencē ar ārvalstu speciālistiem. Piemēram, Latvijā aizvien nav sistēmas, kā agrīni pamanīt mazu bērnu uzvedības problēmas un laikus diagnosticēt autismu. Par to vairāk stāsta Vita Anstrate. Henrietai Petrovskai Petrēvičai pirms 9 gadiem piedzima bērns ar īpašām vajadzībām. Pirmās problēmas kļuva redzamas aptuveni 2 gadu vecumā. Kad dēls sāk iet bērnu dārzā, viņš skaļi uzvedās, nepamatoti dusmojās, nedraudzējās ar citiem bērniem. Iziešana no mājām bija liels pārbaudījums, un ģimene pārcēlās prom no Rīgas. Meklēt diagnozi ieteica jaunā bērnu dārza sociālais pedagogs. Mēs runājāmies daudz un ilgi, un viņa man teica, lai es aizēju pie neirologa. Es pie viņa pierakstījos, un nedēļu pirms 5. dzimšanas dienas es pie tā neirologa tiku, un neirologs man nostāstīja visu no sākuma līdz beigām, kā es ikdienu pavadu, es sāku raudāt, un es sapratu, ka kaut kas ir. Henrieta Petrovska Petrēviča tika pie dēla diagnozes vidēji smaga garīga atpalicība un autiskā spektra traucējumi. Tagad dēlam ir 9 gadi un viņš mācās speciālajā skolā. Saskaņā ar Nacionālā veselības dienesta datiem par šī gada septembri, Latvijā pašlaik dzīvo 1564 bērni, kam diagnosticēts autisms. Taču šī statistika visticamāk varētu arī neatspoguļot patieso ainu, jo problēmas sākas līdz ar pašu diagnostiku. Trūkst bērnu psihiatru speciālistu un rindas uz speciālo ADOS testu, kas apstiprina autismu, ir garas. Ja arī pie diagnozes izdevies tikt laikus, tad līdz tikšanai kabinetā pie speciālista, kas strādā ar bērnu uzvedību, jeb tā saucamā abaterapeita, atkal ilgi jāgaida. Valstī šādu speciālistu trūkst, rindā gaidīšanas laiks mēdz sasniegt pat 6 mēnešus, un vairums speciālistu atrodas Rīgā. Ir problēmas ar agrīnās intervences pieejamību bērniem, un nav. Apmācības ir ilgstoši process, tie ir 2 gadi un maksā salīdzinoši dārgi, un līdz ar to tad jautājums ir, kur ir tie speciālisti, kas ir gatavi veltīt laiku, veltīt finanses un apgūt šīs te zināšanas. Aba terapija ir veids, kā speciālists strādā ar mazu bērnu, jo jaunākā vecumā, jo labāk. Māca valodu un sociālās uzvedības prasmes ar spēles elementiem. Programma tapusi Amerikas Savienotajās valstīs un to veiksmīgi pārņēmušas arī citas valstis. Mēs redzam, ka bērni, kuri ir saņēmuši agrīnu intervenciju un sākuši saņemt terapiju ļoti agrīnā vecumā, viņi, protams, nezaudē uzstādīto diagnozi, bet tā izpaužas netik smagā formā. Pēc tam viņiem nav vajadzības mācīties speciālajās skolās, un tas patiesībā maina visu bērna dzīvi. Šādu terapiju saņēmis arī Henrietes Petrovskas Petrēvičas dēls noteiktu atbalsta projektu ietveros, jo mamma pati samaksāt par nodarbībām nevar. Zēns iemācījies savas dusmas savaldīt, kļuvis mierīgāks. Veselības ministrija nākamā gada budžetā pieprasījusi gandrīz 850 tūkstošus eiro ADOS testu diagnostikas apmācībām, 30 līdz 35 speciālistu apmācībām un atbalstam pēc diagnozes noteikšanas. Mums visas šīs lietas patiesībā visām ministrijām ir zināmas, un pie tā arī notiek darbs. Viņš noteikti nebūs viegls, bet es varu droši teikt, ka šis ir tāds, vismaz līdz šim, kā mums ir gājis darba grupā, tas ir tāds pozitīvs piemērs, kur tomēr ministrijas redz kopīgu mērķi. Vai vajadzīgo naudu piešķirs jau nākamgada vēl nav zināms? Vaicāta, kad dzīve vecākiem, kuri audzina bērnus ar īpašām vajadzībām, varētu krietni uzlaboties, Henriete Petrovska Petrēviča atbild. Nu, tādā ātrumā kā šobrīd. Es varbūt to nepiedzīvošu. Vita Anstrate, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.